turpinām mūsu superīgo raidījumu. Mēs ar Paulu gribējām jums atgādināt, ka konkurss, ko mēs un Ilustrādā junioriem mēs rīkojam, vēl aizvien ir spēkā. Ja jūs esat piemirsuši noteikumus, kur jāskatās? www.brīnumi.tv Jā, un mēs ļoti gaidām jūsu video, kur jūs varat parādīt vai dažādus eksperimentus, vai ko jūs mājā audzējat, jebko, kas ir interesants un ko nedara ikdienā. Un pie mums viens konkursa viesis jau ir bijis, un šodien pie mums ir atkal jauni viesi. Skaistas dāmas, lūdzu, pie mums laboratorijā nākat iekšā. Sveikas, meitenes! Sveiki! Nāciet! Sveikas, reku! Kā jūs sauc? Mani sauc Marta. Marta un? Sofija. Marta un Sofija, nu parādāt meitenes, ar ko jūs mājās nodarboties, kādas jūs taisat eksperimentus? Oho! Kas šitie, kas ir sīpoli, jā? Jā. Tie ir sīpoli, un jūs izdomājat mājās audzēt sīpolus? Jā. Tu gribēji locis dabūt? Jā. Un tev mamma vai tētis to prasīja, vai tu pati izdomāji? Es pati izdomāju. Kāpēc tev gribējās lokus? Jo man viņi garšo. O, tev Super. Garšo loki! Un klausies! Man rokās ir ingvers. Mēs iestādījām viņu. Tētis dzer tēju. Tētis? Tev tētim garšo tēju ar ingveru? Jā. Pastāstiet, meitenes, kas ar to sīpolu te notiek? Kurš var pateikt, kas te notiek? Kas šitais viņam te apakšā ir? Saknes. Un viņiem vienmēr, kad viņus ieliek ūdnī, viņiem parādās šitādas saknes, jā? Jā. Kādas augas jūs vēl gribētu audzēt? Mēs ar mammu vienreiz izaudzējām tomātus. Īstus tomātus? Un jūs pēc tam arī ēdāt tos tomātus? Jā. Superīgi. Un ko tu gribētu izaudzēt? Es izaudzēju, vēl laukos ar opi gurķus. Jūs jau tādas jau lietas superīgas darat. Cik jums ir gadi? Man ir 6. 6? Un cik tev? Man arī 6. Jūs abām ir 6 gadi, un jūs jau apskatāties, kādus nopietnus eksperimentus taisat. Jūs taisīsiet vēl visādus eksperimentus? Jā. Apsolat? Jā. Jā, tad mums priekš jums ir arī pārsteigums. Tieši tā, kā jau mēs solījām no Ilustrētā junioriem. Paldies, meitenes, lai jums aug loki un ingveri un tomāti un gurķi un viss pārējais. Un katrai no jums ir šāds kolosāls kalendārs no Ilustrētās junioriem un vesels klāsts ar žurnāliņiem. Lūdzu! Lūdzu un arī tev, lūdzu! Paldies, meitenes! Malaču, meitenes! Aplausu, meitenēm! Aplausu!